Tad man sauc Kitija Reitere. Es esmu fotogrāfs, kas fotografē ikdienā. Es arī fotografēju. Nē, bet es protu, nu, es esmu ar to... Dziedu, dejoju, fotografēju. Nē, nē, es tālu, es tālu. Ar ko tu gribi, ar ko tu gribi būt slavenu? Man ideja ir nākotnē veidot tādus pasākumus iespaidīgus, kuras saliedēju cilvēkus, lieku viņiem aizdomāties, redzēt tādu kā bigger picture, tā kā. Es esmu milēniju paudze, un es pavēlu sāku savu dzīvi ielikt. Nu, es pavēlu sev atradu dzīvi un beidzot sapratu par vēlu, ko es vēlos no dzīves. Un man pašai ir savas idejas priekš nākotnes. Es jau gribu pastumties. Vienu ideju lūdzu, vienu. Ok, tagad es pieņemsim. Pasākumu vienu, piemēram, man ir Olgas diena, nevienam tādu nav. Tā ir Olgas diena, ka viss sabrauc ar noteiktu mērķi. Krāsojam akmeņus. Visi zina, mēs tādi krāsojam akmeņus. Nu jā, bet tas jau tāds, ka bišķiņa, kā baby bumper paudzes, baby boomer paudzes variants. Nu, es jau esmu tomēr milēnijums. Dievs ar Olgu. Damn, vienkārši bija tā, ka... Es vienkārši pateicu Olgai, tu esi baby boomer paudze, un vienkārši viņa... Tā kā tu attieksies pret veciem cilvēkiem, kā pret manīm, tā pret tevīm attieksies arī nē, tā, ka tu būsi veca. Saprati? Tu man provocēji. Tā, ka tu būsi veca, pret tevīm tieši tāpat attieksies, tā kā tu tagad pret manīm. Nē, vienkārši tas viņa aizskāra, jā. Milēnijumu ārā. Viņa sacipās, jā, ritīgi, ritīgi, ritīgi. Man liekas, žūrijai reāli uzskrita uz nerva, tāpēc, ka viņa, nu... Es viņus nokaitināju. Kādam, labi, kādas tev ir izredzes reāli? Nu, domājot tā, nu, reāli. Protams, ka ir jā, protams. Jā. Jā. Varbūt viņi tagad nožēlo to veltīto laiku. Olga nožēlo stabilu. Jā, varbūt nevajag Olgai teikt, ka viņi dzīvojas cauri gadsimtiem. Nu, that's me. Hello, that's me.